Re, viss ēters ir te! Un gandrīz visā Latvijas teritorijā braukšanas apstākļi šodien ir apgrūtināti. Vietām redzamība nepārsniedz 40 metrus, tā ziņo uzņēmums Latvijas valsts ceļi. Braukšanas apstākļi vairākos autoceļos novērtēti kā ļoti apgrūtināti. Kurzemē tie dažvietā dzīti par ārkārtas apstākļiem. Uzturēšana ziemā ir domāta tam, lai uzlabotu iespēju robežās uzlabot braukšanas apstākļus pat laban aptālsim. Šīs te iespēju robežas ir izsmeltas un šie te mūsu darbi un mūsu kolēģi darbi, diemžēl, nedod šo te jūtamo rezultātu, jo sniegputenis vējš sanes sniegu arī no laukiem. Ja? Un tas, tie sniega sanesumi veidojās uzreiz pēc tam, kad ir nogājusi arī sniega šķūre. Latgalē un Vidzemē tas attiecās uz reģionālajiem un vietējās nozīmes ceļiem. Vietējās nozīmes ceļi intensīvas sniegšanas laikā vienmēr būs sarežģīti izbraucami, tie ziemā tiek uzturēti ar piebraukta sniega kārtu. Vadītāji tiek aicināti pirms došanās ceļā izpētīt iespējamā maršruta ceļa stāvokli, un to var izdarīt vietnē lvceļi.lv, kur iespējams aplūkot arī tiešsaistes kameras no Latvijas šosejām.